Kādas tik blēņas mēs neesam darījuši? Ja tā paskatās, esam braukuši cauri vārtiem ar mašīnu, esam braukuši ar mašīnu bez riepām uz plikiem diskiem, esam lekuši ar mašīnām pa gaisu, metuši upē, kas tik nav darīts. Un te pēkšņi uzrādās vīri, kur zvana un saka, vajagot ar mašīnu ietriekties betonu sētā. It kā jau labs joks, bet viņi to saka nopietni. Tas esot militārām vajadzībām. Domāts darīt, braucam skatīties. Savā laikā, kad mūs uzrunāja mūsu NATO sadarbības partneri par iespēju, vai es varētu palīdzēt viņiem norganizēt konkursu uz attiecīgi aizsardzības sētas izbūvi, es, protams, teicu jā. Bet pēc tam, apsekojot un apzinot visas lielākās kompānijas, es sapratu, tāds produkts nav. Tādu produktu nepiedāvā. Parasti tiek miksēts kaut kas no ceļbūves firmām, tiek montēts augšā pēcāk dzelzs, bet taisnība šāds specifisks produkts nav. Pēc kā mēs, piesaistot gan militāros ekspertus, gan inženierus, radījām šādu produktu, kas ir ar ķēdes noturības principu, kas tiek sāķēts kopā un ko principā nav iespējams izsist cauri, lai viņu pārvalda mūžīgi ķēdes noturību. Nu ko, tas brīdis ir klāt. Cilvēki tik ilgi strādājuši, bet vajag vienu kārtīgu, praktisku bliezienu ar auto, lai saprastu, vai datori esošie strādā arī dzīvē. Tas bija diezgan dūli. Pasākums izdevās. Mašīna trāpīja sētā un sēta izturēja mašīnu. Viss tā kā nākās. Testa rezultātus vērtēja pozitīvi, jo savu to ideju, kā tas tika radīts, viņi izturēja. Iespējams, ka mēs veiksim kaut kādas mazas uzlabojumus, ko mēs arī vajadzētu patstāvīgi, bet testa rezultāti paši ir pozitīvi. Mēs šo sētu veidojām pēc amerikāņu zelta standarta, kas atbilst konkrēti gadījumā P2, detaļās neejot, bet tas bija veikts pēc aprēķiniem. Mēs vēlējāmies, lai būtu reāla pārbaude dzīvē, kāds notiekās. Arī pieaicinājām dažādus militāros speciālistus, kas piedalījās šajā pārbaudē. Varētu arī rasties jautājums, kas tur tik īpašs? Kāds tik sēts nav redzēts? Ar ko šī atšķirās no pārējām? Tur ir tas saucamais zobs, iet iekšā, kas tiek speciāli ieskrūvēts. Iekšā pašā konstrukcijā ir metāla konstrukcija, dzelzbetona metāla konstrukcija, kas viņu visu satur kopā un attiecīgi sāķējās kopā ar šo zobu. Jā. Un tas viņu attiecīgi tur kopā, un lai būtu papildus noturība, tiek izvilkt cauri vēl arī trosa. Jā, tā galvenā ideja mums bija tāda, ka tā sēta ir mobīla. Viņi var griezt visos leņķos, un viņi nezaudē to ķēdes noturības principu. Un mēs viņu varam pārvietot, salikt gan Vācijas Ziemassvētku tirgos, gan kaut kādās specifiskās laboratorijās, gan, pieņemsim, munīcijas ražošanas rūpnīcās. Viņi ir iespējams pārvietot, ātri salikt, viņi ir mobīla, ērta un kompakta. Mēs šos modeļus varam ražot jebkurā vietā Eiropā un pat pasaulē. Bet mūsu tirgus, kur mēs skatāmies, tā ir Austrum Eiropa, Skandināvija un arī Vācija. Ko redz, izrādās, ka klusi mierīgi Latvijā tomēr kaut ko ražo. Labi, mēs neesam varbūt betona sētu lielvalsts, bet process notiek, cilvēki zina, ko vajag, un sāk būvēt un sāk eksperimentēt. Man tas nedaudz padara dzīvi drošāku. Kā jums šķiet?